Arī šodien jutām līdzi mūsu basketbolistiem Manilā. Saspringtā spēlē Latvija uzveica Itālijas basketbola valsts vienību. Tas nozīmē, ka Latvija cīnīsies par 5. vietu pasaules kausā. Ticību komandas uzvarai visas spēles laikā nezaudēja esplanādē sanākušie līdzjutēji, kuri ir pārliecināti, ka pasaules čempionātā iegūsim 5. vietu. Vairāk Vitas Anstrates un Aigara Kovaļevska reportāžā. Ar abu valstu himnām šodien sākās sīvā cīņa par uzvaru un iespēju sestdien cīnīties par 5. vietu pasaules kausā. Vakardienas zaudējums Vācijai un nogurums aizvadot spēli aiz spēles sākotnēji Itālijas komandai ļāva izrauties vadībā. Taču mūsējiem tikai vajadzēja iesildīties. Pirmais puslaiks beidzās ar uzvaru. Beidzot. Mēs ļoti gaidījām to brīdi, kad mēs izrausimies un skaisti nobeidzām. Sākumā bijām saguruši vai kā? Vakardien bija ļoti smags zaudējums. Jā, varbūt mentālais nogurums tā kā darīja savu, bet tagad labi Džeki var redzēt, ka ir iesiluši un ir gatavi cīņai. Nu, zini, tā kā mašīna mazliet ieskrienās, pirmais, otrais, trešais rovs un beigās jau 4. 5. Es domāju, ļoti ātri atspēlēsies. Tagad jau plus 4, plus 3 mums ir. Es domāju, būs ļoti, ļoti laba spēle un beigās jau tā uzvara būs un tiksim tajā 5. vietā. Kas bija šajā spēlē labākais moments? Es domāju, kā viņi Arturs Žagar trakā piespēle un strautiņu iemetiens. Labāk. Un arī Šmita pirmā perioda noslēguma tas metiens. Jau pēc pirmā puslaika itālietis atzina, ka šādi turpinoties viņu valsts komanda visdrīzāk zaudēs. Esmu mazliet vīlusies. Man viss labi. Es zinu, ka mēs noteikti varam labāk. Šī ir pirmā spēle, ko skatāmies šeit klātienē. Mēs esam šeit, lai atbalstītu savu valsti. Mēs jūtamies pozitīvi. Spēles beigās starp abām komandām bija 1-2 punktu starpība Latvijai par labu un pēc tam uzvara. Kad sekundes uz lielajiem ekrāniem beidza skriet, prieksmījās ar prieka asarām. Visu pasaules kausu nospēlēja vienkārši fantastiski. Jā. Tikai var lepoties. Spēles sākums varbūt bija tāds, jā. Diezgan stresu pilns, jā. Negāja metien, negāja aizsardzība. Saņēmās un rezultāts ir tāds, kāds viņš ir uz stablo. Tomēr visu izšķīri pašas beigas. Atspēdējais periods, tā kā vienmēr. Andrejs Gražulis monsters. Mēs esam top pasaulē, jā. Gražulis malets, jā, visi malets. Vēl viena spēle, visticamāk, laikam pret Lietuvu. Piektie pasaulē! Tāds mērķis, jā. Vita Anstrate, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.